Jā, otro nedēļu jau mums rita balsojums par aprīļa 9 dziesmām. Un man ir iespēja jums paziņot starp rezultātus. Pirmajā vietā Kaspars Antes un Valsis draugiem, un šoreiz piedāvāju jums noskatīties šīs dziesmas pilnu video versiju. Atnāks ar mirdzošu smaidu, atnāks, jo ļoties gaidu. Diena, kad satiksies dejā, prieks labāko draugu sejās. Būs arī roze, kas ziedēs, un viņas ērkšķi, kas biedēs. Lai kas arī būtu, bet draugs ir un paliek tavs acu raugs. Uzspēlē valsi, uzdziedi valsi, lai tas šodien laimīgs. Uzdziedi valsi, uzdejo valsi, veselā miesā vesels gars. Uzspēlē valsi, uzdziedi valsi, lai tas šodien laimīgs. Uzdziedi vēl, uzdejo vēl, lai veselā miesā vesels gars. Novēlu tev, uzdejo vēl, lai veselā miesā vesels gars. Šī nebūs visparasta diena, caur gadiem var tāda būt viena. Par katru lai glāzi nu cer, un atmiņu kā molu vēl. Nevien par to, kas ir bijis, vēl vairāk par to, kas mums būs. Lai labāko draugu ceļā prieks nekad neizkūst. Uzspēlē valsi, uzdziedi valsi, lai tas šodien laimīgs. Uzdziedi valsi, uzdejo valsi, veselā miesā vesels gars. Uzspēlē valsi, uzdziedi valsi, lai tas šodien laimīgs. Uzdziedi vēl, uzdejo vēl, lai veselā miesā vesels gars. Novēlu tev, uzdejo vēl, lai veselā miesā vesels gars. Uzspēlē valsi, uzdziedi valsi, lai tas šodien laimīgs. Uzdziedi valsi, uzdejo valsi, veselā miesā vesels gars. Uzspēlē valsi, uzdziedi valsi, lai tas šodien laimīgs. Novēlu tev, uzdejo vēl, lai veselā miesā vesels gars. Novēlu tev, uzdejo vēl, lai veselā miesā vesels gars. Un satiekot Kasparu, man bija iespēja viņam pajautāt, kā top viņa vienmēr dvēseliskās un sirsnīgās dziesmas. Viss īstenībā rodās tādas labās lietas ļoti pēkšņi. Man ir ļoti daudz demo ierakstu, kuri neierauga gaismu vairākus gadus. Bet tad, kad viņi ierauga, tad viņi pārsvarā kaut kā paliek arī kaut kādā gaismiņā, tādā intīmā. Un arī Valsis draugiem radās, man liekas, kādā vakarā pavisam negaidot pēkšņi un tik viegli, kā iedzert garšīgu limonādi. Apmēram tā. Tas nebija sarežģīti, tik nemaz. Mūza atnāca pie tevis, kas ir tava mūza vispār? Klausītāji. Nu, klausītāji vēl gan. Nu. Varbūt... Vēlā vakarā. Nu, kā? Klausītāji, jas. Es skatos, jūs te grupā visi vīri, braši, stalti un viena skaista jaunkundze. Kā ir ar puišiem kopā dziedāt un sadzīvot? Ir interesanti. Kā parasti jau patīk dāmā vienai pašai, kungu sabiedrībā, taču ir interesanti. Lai sanāk. Šoreiz mēs neesam tikai viena, man ir vēl viena draudzenīte, Viviana. Tā kā kopā mēs viņus apkarojam, skatīt. Vai sanāk arī padejot vals? Viņi tādi slinki mums. Labāk pie mikrofona dzied un pie saviem instrumentiem spēlē. Pianis Anatolijs ir vislabākais valšu meistars. Viņš gal galā no Latgales, kur vislabākās baļu tradīcijas. Jūs pārējie cerams arī neatpaliekat, nu, zinat to kvadrātiņu uzdancot? Ja godīgi, ne? Nē, es tikko biju Ventspilī un arī bija tāds improvizēts baļuks un piedzīvoju kaunu kā nekad.
Amigo dzintara dziesmas 2014. Dziediet līdzi! Un viņiem seko māsas Leksdiņas ar dziesmu Nāc puisīti. Nāc puisīti, došu roku, bet netiešu tautiņās. Vēl es gribu kādu brīdi dažu labu kaitināt. Nāc puisīti, došu roku, bet netiešu tautiņās. Vēl es gribu kādu brīdi dažu labu kaitināt. Un vēl mums līderos ir Kalvados ar dziesmu Nebaidies. Tikai vienreiz tev būs jūrai mala, līdz tam nereizi nenomīt. Nečīkstīja patīk Lakstīgala, varēja par Lakstīgalu dzīt. Un skatītāji, jūsu balsojums, pārējās dziesmas un māksliniekus ir sarindojis šādi. Rikardions ar dziesmu Kājas lec. Mēsam mali tējos lec, zin, kā Rīgs jau paliek jauns. Pasmaidi un neapstāj, nāc! Nāc, nāc ar mani tējot sāc, ļauj man pieskaties tev klāt, tuvāk vēl tev, tuvāk klāt. Satika arī Rikardionu, viņš jau vienmēr tāds koķets un arī tāds atraktīvs un, protams, lustīgai dziesmai arī lustīgs stāsts par tā stāpšanu. Šī dziesma radās vienā rītā, bet vispār iedvesmojos es no publikas, jo es spēlēju balītes un balītes es redzu, kas notiek. Un šī dziesma arī ir par to, kad balītē puisis uzlīdz meiteni un viņa dejo. Kas tur notika tajā balītē pret rītu, kā tev tā saka? Vēl gā. No rīta. Nu, pati saproti, jā. Kurš kuru? Rikardion, bet tu pats zini, kā kājas lec parādi, kā kājas lec? Tik smalki, kā tu tur... Tu esi trenējies, man vēl jāpatrenējas drusti. Protams. Nu, katrā ziņā man būs iespēja, tev dziesma ir dzintara dziesma aptaujā, tā kā es mājās patrenēšos drusti. Droši. Amigo, dzintara dziesmas 2014. Priecājieties, dejojiet un dziediet kopā ar mums. Seko Harijs Joniškāns ar dziesmu Vēl vienu mūžu. Tik vēl vienu mūžu, nezaudē tevi mūsumā. Vēl vienu mūžu aizdējā, kur nāc un tu. Tālbraucēji ar dziesmu Kafijpauze. Es nezinu, kas notiks, kad nāks rīts, kad pirmie tramvai pa ielu klusi ceļus mīs. Bet zinu tikai vienu, rīta kafijpauze man ir tagad jāiet. Viktors Zemgals ar dziesmu un atkal rīts. Un tu nu samīkstām ķepām kā. Tu jau zini visas sāpes, tās kādreiz dzīst. Lai atnāk nakts un atkal Krezīdols un dziesma Bučas. Bučas no mammas un papus vien lielas apaļas bučas no mammas un papus vien lielas apaļas bučas. Kaspars Markševits un dziesma ar tevi. Ar tevi es iemācīšos zvaigzni skatīties. Ar tevi es esmu atradījies. Šajā Amigo dzintara dziesmu sezonā balsošana par dziesmām rit pa mēnešiem. Tāpēc es šodien paziņoju jums starp rezultātus, bet jūs ar savu balsojumu varat patiesībā visu vēl sagriezt kājām gaisām. Un par dziesmām varat nobalsot zvanot pa tālruni 262-00-000. Un par balsojumu nekas papildus nav jāmaksā. Nobalsot varat arī sociālajos tīklos Draugiem LV, Facebookā un, protams, apmeklējiet mūsu mājaslapu dzintaradziesmas.lv. Un balsot par šīm deviņām dziesmām varat līdz 27. aprīlim. Visu labu, atā!